Priekšlikums B, 3B. Pārums, jā. Man būtu deputātiem lūgums pamat darba kārtībā iekļaut papildus darba kārtības sekojošus jautājumus un punktus. Pie 22. Darba kārtības jautājuma par rūpnieciskās zvejas tiesības nomu un zvejas rīku veidu un skaita noteikšanu Rīgas ūdenskrātuvē papildināt ar punktiem 1, 3 un 1, 4. Tālāk pie papildus darba kārtības iekļaut papildus jautājums 39. Par zemes ierīcības projektu nekustāmajām īpašumām Balceri 1. Aptikināšana, atrešana īpašuma nosaukuma iešķiršana, nekustāmā īpašuma lietošanas mērķa noteikšana. Kas par... Bet atkurās... Un 40. Darba kārtības jautājumu par nekustāmā īpašuma nozola viela 1, Ikšķelvīšķelas novada zemes vienība apvienošana. Kas par? Bet atkurās... 10. Darba kārtība mums precizētas, sāksim...